vēja atrums ceturtdien šeit Majoros Jūrmalas pludmalē tiešām ir ļoti, ļoti spēcīgs un arī ūdens līmenis ir pakāpies ļoti, ļoti augstu. Tas ir ticis pat iekšā stadionā, neskatoties uz lieliem vaļņiem, kas šeit ir uzbūvēti. Ja trešdienas vakarā pēc sacensībām un visu nakti pludmalē strādāja traktortehnika, izveidojot papildus smilšu vaļņus. Sākotnēji tika atvestas šie 30 tonnas ar 30 lieli tonīgu maisi. Paredzēts bija arī papildus vēl pievest, tomēr jau no rīta bija skaidrs, ka šī transporta kustība pa pludmalē nav iespējama, jo jūra bija pienākusi ļoti tūk klāt. Sākotnēji tika atceltas agrās spēles, bet pēc tam arī visi ceturtdienas vakara mači. Neilgi pēc astoņiem bija skaidrs, ka vējš ir pārāk spēcīgs spēlētājiem atrasties pludmales tūmā, stadiona tūmā ir pārāk bīstami. Organizatori daudz strādājuši pie turpmākā spēļa aizvadīšanas plāna. Šobrīd ir kopumā kādi 5 vai pat 6 dažādi varianti. Kā optimistiskākais variants būtu rītā pēc iespējas ātrāk no rīta uzsākt spēlēt. Var teikt, spēlēt šīs šodien neizspēlētās spēles, paredzēt piektdienu, sestdienu un svētdienu. Faktiski sacensības tomēr noslēgts svētdienā. Vienlaikus tiek izskatīts arī variants par sacensību pagarināšanu līdz pirmdienai, kā arī variants par citu sacensību vietas izvēli, kas varētu būt kādi citi pludmales volejbola laukumi, āra laukumi, tuvākajai apkārtnē. Piektdienas rītā, kamēr centrālais stadions vēl tam nebūs piemērots, spēles plānots aizvadīts Mārupē pludmales volejbola centrā Rūki, bet pēc tam atkal mačus paredzētu izspēlēt lielajā stadionā. Mērķis ir spēles izspēlēt līdz svētdienas vakaram, lai neciestu sportisti turpmākie plāni. Iespējas spēles aizvadīt kādā no pludmales volejbola slēgtajām haulēm netiek izskatīti, jo tas būtu būtisks nolikuma pārkāpums.